Lai apmācītu jaunākos naudas lietotājus par eiro naudaszīmju drošību un veidiem, kā sev pasargāt no viltojumiem, Latvijas Banka uzsākusi izglītojošas izbraukumu nodarbības. Skolēni tiek aicināti arī piedalīties visas eirosistēmas mēroga spēlē Euroskrējiens Eurorun, kas norisināsies no šī gada 25. Novembra līdz 2016. gada 25. Februārim. Euroskrējiens jeb Eurorun ir Eiropas centrālās bankas veidota spēle 9 līdz 12 gadus veciem jauniešiem. Pašas sacensības ar tādu vērienīgumu kā pašlaik nenotiek katru gadu. Ja? Un tās ir bērnu vienreiz pa diviem gadiem Latvijā ar šādu vērienīgumu tās būs tikai vienu reizi. Pa brīdim tiek pārbaudīts jauniešu zināšanas sacensību veidā, bet katrs pats priekš sevs varēs sev pārbaudīt, protams, arī turpmāk šo spēli spēlējot. Kopumā šādas nodarbības, kur laikā skolēni tiek iepazīstināti ar eiro naudas zīmēm un spēle Euroskrējiens Eurorun, notiks vismaz 20 dažādu reģionu vispār izglītojošajās skolās. Interaktīvo nodarbību Latvijas Banka izveidojusi sadarbībā ar Jelgavas Spīdoles ģimnāzijas audzēkņiem. Kalšana galvā tā jau neko neiemācis, bet vajag arī tā ar prieku un Jā. Tā, lai bērniem interesanti, it īpaši šajā vecumā. Tāpēc mēs arī uzdodam dažādas āķīgas jautājumus un mēs arī piešķiram balvas, lai viņiem konflikts vienkārši, lai viņiem būtu motivācija, nu, būtu interesētiem stundām un atbildēt uz jautājumiem. Man patika, tā, kad bija jāceļ nu, tās papīra lapas, uz kurām bija naudas zīmes. Bija jāuzmina, kura tā banknota ir un jāpaceļ gaisā lapiņu, uz kuras ir tā banknota zīmējums. Man vislabāk patika, kad iepazīstināja ar jauno spēli Euroskrējiens. Mācību plānā mums ir tikai ieplānotas kādas 2-3 stundas saistībā ar tēmu nauda. Tā kā šajā gadījumā ir tiešām plašas zināšanas iegūtas bērniem, kas palīdz viņiem saprast, cik nozīmīgi ir pazīt šīs eiro monētas. Līdztekus kopīgajām Euroskrējiena Eurorun sacensībām, kas notiek eirozonā, Latvijas Banka un Eiropas Centrālā Banka organizē īpašu Latvijas finālu. Četri labākie dalībnieki no Latvijas ar savu klases biedru palīdzību veidos komandas, kas piedalīsies fināla sacensībās 2016. Gada aprīlī Latvijas Bankā.